Labdien! Šodien es pastāstīšu nedaudz par stādiem un to veidiem. Man rokā ir zemeņu frigo stādi, konteineru stāds un parastais saknenis. Abi divi šie stādi ir iegūti, notīrīti, sagatavoti, iesaldēti. Tagad es esmu viņus atvedis, izņēmis no saldētavas un ir gatavi stādīšanai. Konteineru stāds, liels jaudīgs stāds, 7 līdz 8 zietneši, kilograms ogu šogad. Parastais saknenis. Šie dalās vēl vairākās kategorijas A+, A++ un VB, bet man rokā ir A+ stāds. Šis mazais stāds šogad mums dos 2-3 ogas, bet pamatā šis varētu būt labs ražotājs pēc gada.